Re! Viss ēters ir te! Šodien kinoteātrī Splendid Palace tika izziņoti Nacionālās kinobalvas Lielais Kristaps 2021. Gada nominanti. Lielais pieteikto filmu skaits pierāda, ka Latvijas kino joma ir dzīvotspējīga pat par spīti pandēmijas laika grūtībām. Lielais Kristaps nenoliedzami iezīmē ļoti interesantu un daudzveidīgu situāciju. Proti, neskatoties uz to, ka ir bijis ļoti sarežģīts gads, pandēmijas gads, neskatoties uz to, ka kinoteātri ilgstoši ir bijuši slēgti, kino nozarē procesi nav pārtrūkuši, filmas ir tikušas veidotas un filmas ir ļoti daudzveidīgas, dažādas, žanriski un stilistiski pat pārsteidzošas. Nozars devīze ir bijusi laikā, kad mums ir liekta iespēja rādīt, mums nav liekta iespēja radīt. Droši vien kino nozara ir bijusi tā, kas šo devīzi ir īstenojis vislielākā mērā. Visvairāk nominācijās kopumā 11 izvirzīta Dāvja Sīmaņa spēlfilma Gads pirms kara. 10 nominācijās Marta Selīnas Martinsonas spēlfilma Tīzlenes un Lailas Pakalniņas Spogulī, kā arī 4 režisoru daudzsēriju filmu Emīlija Latvijas preses karaliene. Bet 8 nominācijās Dacas Pūces spēlfilma Bedre. Kopumā mēs noskatījāmies un izvērtējām 91 filmu. Kas šajā Covid gadā, šajā Covid periodā liekas neticam liels skaitlis. No tām 8 bija pilnmetrāžas filmas, ļoti daudzveidīgas. Šogad Lielā Kristapa nomināciju sarakstu papildina jauna kategorija labākā daudzsēriju filmu, uz ko pretendē Emīlija Latvijas preses karaliene, aģentūra un paliec negatīvs. Nominācijā labākā pilnmetrāžas spēlfilma izvirzītas 4 filmas – Bedre, Gads pirms kara, Spoguli un Tīzlenis. Savukārt par labāko pilnmetrāžas dokumentālās filmas godu cīnīsies filmas Dēle, Gorbačovs paradīze un Uz neredzīti brasa. Lielā Kristapa balvu par mūža ieguldījumu filmu mākslā šogad saņems kostīmu mākslinieca Ieva Kundziņa. Kopš viņas pirmās filmas Noktirne ir pagājuši 55 gadi un Ieva kopā ir strādājusi pie 40 filmām, arī daudzām teātra izrādēm, operas iestudējumiem, kostīmu. Diapazons un skaistums ir tiešām ārkārtīgi liels un viņas ieguldījums ir ārkārtīgi nozīmīgs. Lielā Kristapa balvu pasniegšanas ceremonija notiks 14. Novembrī. Tā būs skatām arī LTV1. Anete Lesīt, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.